Turcijas kapitāla uzņēmums Liepājas Stīl nolēma atteikties no ieceres Liepājā atjaunot metalurģijas nozaru un pirms 3 gadiem nopirkto tērauda kausēšanas krāsni vedīs uz Turciju. Uzņēmums neslēpj vilšanos, kā ar Liepājas domi un speciālās ekonomiskās zonas pārvaldi, tā arī nav izdevies vienoties par rūpnieciskās darbības uzsākšanu. Liepāja neatkāpjas no plāna bijušās rūpnīcas Liepājas metalurgs teritorijā izveidot dabai draudzīgu industriālo parku. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Sijā Liepājas Stīla juristi šobrīd kārto nepieciešamo dokumentāciju par Liepājas metalurga tērauda kausēšanas krāsnes demontāžu. Kad tā tiks aizvest no Liepājas uzņēmuma valdē, vēl nezināja teikt. Taču kavēties tā nav ieinteresēta, lai vairs nebūtu ilgāk jāmaksā zem krāsnes esošās zemes nomas maksa. Izdevumi kopš krāsnes pirkuma esot ļoti lieli. Nomas maksā plus alga tur kaut kādas, plus nodokli, aptuveni plus miljonus eiro. Zaudējusi lielā, jā. Un plus, protams, ka mēs vairāk būs zādījums, mēs tagad par demontāžiem maksāsim. No Liepājas demontēs rūpnīcā pēc tam vadīsim Turcijā, kur transportēšanam maksāsim, plus vēlēs tur jaunu rūpnīcu. Turcijas kompānijas Aslanija Metalurija Latvijā izveidotais uzņēmums Liepājas Stīl metalurga savulaik vērtīgākā aktīva valstī piedrošās krāsnes izsolē iesaistījās 2021. Gada pavasarī. Tolaik pirkuma summa netika atklāta. Mēs vilnējam to tenderu, aptuveni 10 miljonu eiro, aptuveni. Mēs maksājam to summu, mums neviena lietā, neviena neteica, ka ne, jūs nevarat. Atver šo rūpnīcā Liepājā. Kāpēc Liepājā tu negribi, es nevaru saprot, vienkārši mēs nevaram saprot. Viss aptuveni 120 hektārus lielā metalurga teritorija pieder Liepājas speciālai ekonomiskai zonai un pašvaldībai, kas pirms 5 gadiem ar ekonomikas ministriju un Latvijas investīciju un attīstības aģentūru parakstīja nodomu protokolu par mūsdienīgu industriālā parka attīstību. Savukārt ar Liepājas Stīlu bija noslēgts īstermiņa nomas līgums, kas beidzās šī gada aprīlī. Uzņēmums vēlējās noslēgt ilgtermiņa nomas līgumu, taču Liepājas SEZ pieprasīja detalizētu biznesa un investīciju plānu, garantijas, ka metalurģija neietekmēs apkārtējo vidi. To uzņēmums nesot iesniedzis. Ēka ir Liepājas SEZ pārvaldes īpašums, attiecīgi vispirms, tātad šobrīd ēka atrodas šī tērauda kausēšanas krāsnes un cits aprīkojums. Viņus pirms jāatbrīvo, un tad arī skatīsimies, ko šo ēku darīt. Bet katrā ziņā par teritoriju kā tādu interesi uzņēmējiem ir. Konkrēti uzņēmumu gan atklāti netiek, bet Latvijas investīciju un attīstības aģentūra apstiprināja, ka interesi no investoru puses esot. Ties arī Liepājas Stīl iepriekš pauda gatavību šeit tuvāko 5 gadu laikā investēt 200 miljonus eiro un radīt vismaz 450 darba vietas. Vai nenoturot šo investoru Liepāju un arī valsts kopumā tomēr nepaliks zaudētājos? Investors darbību uzsācis nebija, attiecīgi ietekmi uz tautsaimniecību var būt tikai potenciāla un tieši uz Liepāju. Šobrīd Liepājas dome un SEZ pārvalde strādā, lai piesaistītu Eiropas fondu līdzekļus metalurga bijušās teritorijas attīrīšanai no vēsturiskā piesārņojuma, piemēram, mazuta un radiācijas, cerot, ka pēc tam straujāk varētu attīstīties arī šeit iecerētais vidē draudzīgais industriālais parks. Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.